Re! Viss ēters ir te! Lielākās militārās mācības Latvijā, Namejs, kas cikliski mūsu valstī notiek jau kopš 2014. Gada, arī šoruden pārbauda un pilnveido dažādu vienību gatavību veikt valsts aizsardzības uzdevumus. Rudens posms notiek no 5. septembra līdz 9. oktobrim. Savukārt tieši šajā nedēļas nogalē no 16. līdz 18. septembrim mācības notiks arī Daugavpilī un Augšdaugavas novadā. Un vairāk par mācību Namejs aktivitātēm, to mērķi, arī iedzīvotājiem svarīgo informāciju, jau to daļu mēs jautāsim Nacionālo bruņoto spēku apvienotā štāba priekšnieku vietniekam atbalsta jautājumos brigādes ģenerālim Kasparam Zdanovskim. Labrīt! Labrīt! Labs rīts! Ar nedēļas nogali arī sākam. Mācību norises vietas iezīmējām, tātad Daugavpils puse, Augšdaugavas novads, kur tās jau bijušas un tad kāds varbūt tas plānojums, kā tās izvērtīsies, cik plašu teritoriju aptverot tieši šajā nedēļas nogalē? Nu tad tieši tā mācības jau mums kādu laiku noteikās, ja, tad viņas sākās 9. septembrī un 5. septembrī un ies līdz oktobrim. Vairākas mācību aktivitātes jau ir bijušas. Mēs esam trenējuši operacionālā līmeņa jau štābus pagājušā nedēļā komandu vadības mācībās. Un šajās mācībās iesaistīsies iekšā visi bruņotie spēki. Mēs runājam par visiem līmeņiem, tātad gan taktiskais, gan operacionālais, gan arī strateģiskais līmenis. Tātad visi šie līmeņi tiks trenēti. Tad tuvākās mācības, jūs jau arī minējāt, tas ir 16. 18. Kur tiks trenēta 3. Latgales brigāde ar galvenām, teiksim, mācību vietām Daugavpils, Sprēļi, Lūdza. Tad arī dzen 2. Vidzemes brigāde trenēsies tajos pašos datumos 16. 18. Septembrī savā atbildības rajonā ar galvenām vietām Cēsis, Sigulda, Alūksne, Ogre. Un šīs mācības jā, turpināsies visu septembri. Un arī pārējās mūsu brigādes savās atbildības rajonos trenēsies, tai skaitā arī mehanizētā brigāde. Vai tas nozīmē, ka vīri formas tērpos bruņojumā būs šo jūsu minēto pilsētu ielās? Viņi būs arī ielās. Tātad tā mācības scenārijs vai plāns, protams, mēs trenēsimies ar kaujas munīciju mūsu poligonos, bet mēs iesim arī dzen ielās, mēs trenēsim tās epizodes, kas ir kontekstā ar hibrīdkaru un trenēsim, protams, mūsu spēju sagatavoties aizsardzībai un arī aizsardzībai. Ielās mēs izmantosim arī, protams, imitācijas līdzekļus, bet tās būs salūta patrons. Viņus izdot skaņu, bet baidīties nevajag, kā es teicu, kaujas munīciju ja, un manevrs mēs taisīsim mūsu poligonos. Vai jūs kā īpaši arī katras konkrētās vietas iedzīvotājs informēsiet pirms šīm mācībām, jo iepriekš ir bijuši tāds nesaprašanās par to? Kas notiek, kāpēc pēkšņi militāristi ielās un tad mazums pārsteigts? Jo īpaši tagadējā situācijā nu, cilvēkiem var daudz satraukumu, protams, redzēt. Nē, mēs runājam ar pašvaldībām, mēs saskaņojam šīs te aktivitātes ar pašvaldībām, un tāpēc arī esmu šeit, lai pateiktu, ka visu septembri mēs būsim ļoti aktīvi. Tai skaitā mēs būsim arī dzen ielās pilsētās un arī dzen citos ārpus poligonu teritorijās. Baidīties nevajag, mēs trenējamies un trenējamies ar vienu mērķi aizsargāt savu valsti, ja tas būs nepieciešams. Jūs pieminējāt, ka gan operacionālie, gan strateģiskie elementi tiek trenēti arī hibrīdu operācijām dažādām gatavojoties. Kādi ir tie varbūt adaptētie vai vēl ja teikt, pieslīpētie mācību uzdevumi šīm mācībām, kas, kā jau minējām, tomēr daudz gadus risinās šis cikls, bet es pieļauju, ka no gada uz gadu un tagad jau no mēneša uz mēnesi varbūt šie slīpējamie uzdevumi varētu būt atjaunināti. Jā, nu, protams, tas ir testēt, trenēt, pārbaudīt un attīstīt mūsu spējas miedarbībā ar starptautiskiem partneriem un miedarbībā arī dzen, ar Latvijas valstiskām un nevalstiskām organizācijām un ar komersantiem. Tad šīs te mācības, kas noteikās veselu mēnesi, tur ir ļoti daudz epizodes. Nu, piemēram, ja pagājušā nedēļa arī notika strateģiskā līmeņa aizsardzības ministrijas mācības ameks, kas ir Namejs viena no sastāvdaļām, kur tika trenēta miedarbība ar valsts institūcijām un ar komersantiem. Jā, tika izvērsts arī dzen, vai šo mācību dalībnieks arī dzen, bija civilās aizsardzības operatīvās vadības centrs, kā es minēju, komersanti. Tad mēs kopā trenējamies. Mēs gribam viens otru labāk saprast. Mēs gribam
trenēt šos te plānus, lai mēs būtu efektīvi. Ameks vingrinājumā piedalījās arī mūsu kolēģi no Latvijas televīzijas par to, kā nogādāt informāciju krīzes gadījumā, lai tiešām skatītāji to arī saņemtu laikus un bija veiksmīgi. Par to ir prieks, bet sakiet, kādi secinājumi ir izdarīti pēc pagājušās nedēļas mācībām? Vai ir kaut kas, kur tiešām atrasts jāpieslīpē, jālabo, jāmaina? Ja mēs runājam pagājušā nedēļā Ameks mācību ietvaros, es domāju, ka pirmais ir un svarīgākais tātad trenēties kopā, viens otru saprast, izprast militārās vajadzības, un es teiktu, šī te koordinācija ir ļoti būtiska, īpaši hibrīdfāzē, kur mēs atbalstam, un arī ļoti būtiska ir visas tautsaimniecības iesaiste, lai mēs sagatavotos valsts aizsardzībai. Tātad izmantojot tautsaimniecības resursus, mobilizācijas resursus, sagatavoties īsā termiņā valsts aizsardzībai, un to mēs vieni paši nevaram izdarīt. Mums ir vajadzīgi šie te civilie partneri, ir vajadzīgi komersanti, un tikai kopējā darbā un kopējā treniņā mēs varam to izdarīt. Un tas arī ir šo mācību ciklu namējs, arī mērķis, šī sadarbība. Un šis ir viens no mērķiem. Viens no mērķiem es teiktu, tā ir tāda mācība platforma, kur mēs trenējam ļoti daudz elementus, un šis ir viens un ļoti svarīgs mērķis. Sarunas noslēgumā, tad kur vēl jūs pieminējāt daudzas vietas iepriekš, gan Cēsis, Sigulda, Alūksne, Ogri, Augšdaugavas novada, kur uz ceļiem varbūt būs biežāka tā militārā transporta kustība, pārvietošanās, vai jārēķinās arī ar kādiem ceļu slēgtiem posmiem, tādiem ierobežojumiem, vai tu vairāk klusajā laikā mēģināsit pārbraucienus veikt, lai mazāk traucēt? Mēs, protams, mēģināsim klusajā laikā, bet mums jātrenējās ir gan dienas laikā, gan arī nakts laikā. Es domāju, tāds aktīvs periods sāksies no 19. līdz 30. datumam, kad mehanizētā brigāde kopā ar NATO paplašināto kaujas grupu un citu valstu partneriem uzsāks sudraba bultas mācības, tātad Ādaži, Sigulda, teiksim, šie rajoni būs diezgan intensīvi izmantot šo te mācību teiksim, realizācijā. Bet, kā es minēju, mēs runājam par visu Latvijas teritoriju, mēs runājam par Kurzemi, Vidzemi, Rīgā, tas būs oktobra sākums, vairākas dienas, mēs trenēsimies un izmantosim arī Rīgas infrastruktūru. Kā es teicu, šīs mācības mērķis ir sagatavoties aizsardzībai. Mēs būsim ielās un mums ir jābūt ielās, lai mēs spētu saprast, sagatavoties, testēt un strādāt kopā mūsu partneriem. Un visu aktuālā informācija atrodam Latvijas armijas kontos, sociālajos tīklos arī vietnē www.mil.lv. Paldies par aktuālo informāciju. Paldies par sarunu. Jauku dienu. Brigādes ģenerālis un bruņotajiem spēkiem Kaspars Danovskis bija